Re, viss ēters ir te! Un valdība veidojošās partijas konceptuāli vienojušās par plašu kara bēgļu no Ukrainas atbalsta plānu, kas nepieciešamības gadījumā ļautu uzņemt līdz pat 40 tūkstošiem kara bēgļu. Plāna izmaksas ir tuvu 100 miljoniem eiro. Iekļauta gan bēgļu izmitināšana un ēdināšana, gan iekļaušana sabiedrībā, izglītības sistēmā un citās sociālās dzīves sfērās. Par bēgļu izmitināšanu pabalstu varēs saņemt arī mājasaimniecības. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā vairāk nekā 20 tūkstoši ukraiņu bēgļu patvērumu atraduši Latvijā. Rīt valdībā izskatāmais iekšlietu ministrijas plāns paredz dažādas pasākumas un noteic atbildības jomas starp iestādēm, lai spētu uzņemt divu tik cilvēku. Ministrija norāda, ka indikatīvu plānam nepieciešam nedaudz virs 97 miljoniem eiro no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Plāns šodien apspries starp koalīcijas partijām. Es esmu pārliecināts, ka rītā valdībā mēs to atbalstīsim. Galvenā prioritāte ir sniegt visaptvarošu atbalstu mūsu Ukrainas draugiem šajā smagajā laikā, kad viņi patiešām nesus visu šo smagumu uz sevīm cīņā ar šo Krievijas agresiju. Plānā pasākumi sadalīti 12 dažādās sadaļās, tajā skaitā bēgļu reģistrācija, izmitināšana, ēdināšana, sociālā palīdzība, izglītība, veselības aprūpe un citas. Plānā iekļauts gan latviešu valodas apmācības, gan kursi par Latvijas vēsturi un kultūru. Plāns paredz, ka samaksu par brīvprātīgu bēgļu izmitināšanu 3 mēnešus varēs saņemt arī mājasaimniecības. 100 eiro par pirmo un 50 par katru nākamo personu, taču ne vairāk kā 300 eiro mēnesī. Savukārt veselības ministrija rosina piešķirt 1,7 miljonus eiro, lai sniegtu veselības aprūpi karā cietušajiem ukraiņiem. Vairākās plāksnēs šis atbalsts ir plānots, gan lai transportētu cilvēkus no Ukrainas uz šejieni, gan arī sniegtu visu nepieciešamo atbalstu šeit uz vietas, nodrošinot šo te aprūpu, kas vistiešākajā mērā ir svarīgs, lai mazinātu tās sekas un rētas, kuras Krievijas nežēlīgais režīms ir atstājis daudz cilvēku un ģimeņu dzīvē. Iekšlietu ministrija atbalsta plāna anotācijā norāda, ka tas veidots pēc pamata principa, ka Ukrainas civiliedzīvotājiem atbalsta apjoms nepārsniedz Latvijas iedzīvotājiem pieejamo atbalsta apmēru. Māris Klūga, Latvijas televīzija.